Latvijas centrālās padomes memoranda oriģināls glabājas kara muzejā. No krājuma to izņem reti, lai blāvais teksts un ar tintes spalvu uzliktie paraksti neizbalotu. Dokuments rakstīts Vācu okupācijas apstākļos 1944. Gada 17. Martā. Uz tā 188 Latvijas patriotu, politiķu, universitāšu mācību spēku, juristu, kultūras darbinieku paraksti. Kuri uzskatīja, ka Latvijai nav izdevīga neviena ne otra okupācija, ka Latvija tomēr ir bijusi neatkarīga valsts, un ka tas, ka Latvija ir okupēta, tas būtu jāpaziņo arī rietumu valstīm un pateikt, ka mums šeit darbojās pretošanās kustība, kas ir vērsta uz Latvijas neatkarības atgūšanu. Galvenā prasība nekavējoties atjaunot Latvijas suverenitāti un valstiskumu, ko starptautiski de jure atzina 1921. Gada 26. Janvārī. Atjaunot 1922. Gada satversmi un Latvijas armiju, kam būtu jāizstāv valsts pret atkārtotu PSRS okupāciju, kas draudēja. Un deklarē, ka Latvijai ir jāsadarbojas ar rietumvalstīm, kuras varētu atbalstīt Latvijas neatkarību. Arī pirms tam jau bija tapušas rietumiem adresētas deklarācijas, taču tajās iztrūka informācija par to, cik plaša ir pretošanās kustība Latvijā. Memorandam bija nosacīti leģitīms raksturs, ka to nav izdomājuši tikai daži atsevišķi cilvēki, bet tas pārstāv kaut kādu sabiedrības daļu. Latvijas centrālo padomi vispār veidoja pēdējās neatkarīgās Latvijas saimas lielāko politisko partiju pārstāvi kopā, kas bija ieguvuši 49 no 100 balsīm, un viņi uzskatīja, ka viņi ir tiesīgi pārstāvēt, teiksim, Latvijas tautas gribu. Vācu okupācijas apstākļos par šādu darbību draudēja represijas, un jau 1944. Gada aprīlī padomes redzamākie biedri, tostarp Konstantīns Čakste, tika arestēti. Daļa biedru paspēja evakuēties uz rietumiem, kur turpināja cīņu par neatkarīgās Latvijas pastāvēšanu. Šis dokuments ir būtisks runājot par Latvijas valsts kontinuitāti, par to, ka Latvijas valsts tiesiski joprojām turpina pastāvēt arī otrā pasaules kara gados. Memoranda kopijas izveda no Latvijas, lai nodotu sabiedroto valdībām. Oriģinālu atrada 2001. Gadā remontdarbu laikā kādā namā Vecrīgā paslēptu zem grīdas. Dzīvoklis savulaik piederēja Vallijai Vešķūnai Jansonai, Lāčplēša kara ordeņa kavalierei un viņas vīram Vilhelmam Jansonam, kas bija viens no centrālās padomes memoranda parakstītājiem. Judita Čunka, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.